Čau visiem! Šodien Marta ten. Nu, es uztaisīju šodien. Šis bija video viens, kur es uztaisīju labi noņemsim. Un gatavojamies uzlikasim uz paplātis labi. Un es uztaisīju jau formas ten kājas. Galva. Acis ir uzlikta. Vēders, mugura, kakls. Mati. Aste. Labi, jāsāk. Ir jāpiņem šitas ten trīs lietas. Tie jānoliek šitas ten, kādā izmērā mums vajag. Tā. Tad. Mazākajam ir jābūt aizmugurē. Tad. Ir. Nē, kā jau nav, tad ir jāņem galva, jāuzliek virsū, tā jāsaliek kopā. Tad aste, tad mati. Jāpiņem maziņš tāds, šāds ten maziņš, jāpiņem celtens pleido, jāuzliek uz ten, tā kā trīs stūri. Tā, ok, un tad jāpiņem ap skājas, mazākajam jābūt izmugurē, kā jau es teicu, un tad jāpiņem, un ir jāuzliek, ot tā. Ok, un gatavs mums ir spanīs, es viņai netaisīšu spānus, jo tā ir melodija. Bet es negribu viņai taisīt spānus, jo tas ir ļoti grūti. Labi, un šitam ir mans ponijas taisītājs. Un tā, šitas nebija ilgs video, tad tā visiem.